Re, viss ēters ir te! Kalendārs liecina savukārt, ka no 21. Mārta, tas ir no vakardienas šo nedēļu, visā Eiropā risinās tā saucamā Road Poll organizētā akcija atļautā braukšanas ātruma kontrolas nedēļa. Un valsts policija, protams, ne tikai citur, bet arī te pie mums īpaši uzmanību pievērš ātruma kontrolēšanu. Jā, un satikt valsts policiju, cerams, ka nepārāk ātri braucot, ir devusies mūsu kolēģi Madara Līcīte. Labrīt, Madara! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Par to, cik apzinīgi ir mūsu autovadītāji, mums tūtaļ pastāstīs valsts policijas satiksmes drošības pārvaldes priekšnieks Juris Sančevskis. Labrīt. Labrīt. Un sakiet, kādēļ notiek visā Eiropā šāda akcija? Jā, šī akcija notiek, mēs piedalāmies konkrēti jau 7. Gadu. Otro gadu šī akcija izīmējās tādā nedēļas griezumā. Līdz 20. Gadam tas bija tikai viens dienas pasākums, bet faktiski pagājušā gada statistika pierāda, ka ātrums ir problēma. Un ātrums ir problēma tieši smagajiem ceļu satiksmes negadījumiem. Varbūt at kāda ir šī statistika, atklājiet nedaudz. Cik liela, varbūt cik lielākais ir bijis pārkāpums? Pagājušo gadu iezīmējās ar to, ka tieši ātruma pārkāpumi, ja mēs salīdzinām ar ikdienas statistiku, tad viņi pieauga. Ikdienā tas ir parasti ap 150 pārkāpumiem, bet iepriekšējā gada maratona laikā tie bija jau pāri pa 200-250. Un tendence rāda, ka tieši nedēļas nogalē šī statistika pieauga. Kopā nedēļas ieturos bija aizturēta vairāk kā 2000 ātruma pārkāpēji. Kā šī akcija norisināsies? Vai jūs pārbaudīsiet, kuras nozīmes ceļus vai tikai, piemēram, būsiet sastopami uz lielajām šosejām? Strādāsim pa visu Latvijas Republikas teritoriju, neatkarīgi no ceļu statusa, un strādāsim tā, ka faktiski visu nedēļas garumā pievērsīsim uzmanību ātruma braukšanas ātruma kontrolē. Bet īpaši ceturtdien pievērsīsim uzmanību tādā pastiprinātā režīmā, jo tieši ceturtdien iezīmēs ar to, ka tas ir tiešām ātruma maratons 24 stundu garumā. Nozīmē, ka visiem šoferīšiem ir tomēr CO2 reizi jāatgādina nepārsniegt ātrumu? Jā, atgādināsim arī par to, bet ātruma ievērošana nenozīmē tikai šīs nedēļas ieturos, bet visu laiku. Kā jūs skaidrot to, ka tomēr šie salīdzinoši lielie sodi par atļautu ātrumu pārsniegšanu tomēr nemaina šoferu domāšanu? Ļoti īpatnē ir kategorija vadītāji, kur turpina pārkāpt regulāri atkārtoti gadu laikā, un laikam šie sodi viņus nemaina viņu attieksmi, neatkarīgi no soda apmēra, no soda punktu skaita, un to arī pierāda ikgada statistika, ko mēs apkopojam. Tā kā ļoti žēl, ka joprojām šādi vadītāji ir mūsu aprindās, un ka viņi tā turpina rīkoties vēl joprojām. Mums arī jāatgādina par tiem lielākajiem riskiem, kas rodās pārkāpjot ātrumu. Riski ir, it sevišķi negadījumos ar smagām sekām, kā jau es minēju iepriekš, tad apmēram 60% negadījumu, kuros ir smagi cietuši vai bojāgājuši negadījumu iemesls tieši ātruma režīmu pārkāpšanu. Jums ir kāda statistika, kāda ir situācija pārējās Eiropas valstīs, vai arī šoferi autovadītāji ir samērā neuzmanīgi? Katrā valstī ir šī kategorija, kuri pārkāp. Bet tieši tamdēļ šī akcija ir startautiska, ko rīko Eiropas ceļa policijas tīklus, un šajā laikā vienlaicīgi visā Eiropā notiek šāda drošības kampaņa. Arī tas nozīmē, ka pēc tam jūs arī kopīgi analizēsiet šos rezultātus? Jā, dati tiek apkopoti, nosūtīti kopējai statistikas vākšanai starp valstīm, un pēc tam jau mēs saņemot šo atskaiti, tad skatīsimies uz kopējā fona, kāds ir mūsu rezultāts. Šodien ir akcijas otrā diena, vai jums ir arī kāda statistika, kā ir veicies vakardien? Precīzi vēl nav, skaitļi tiek apkopoti, bet var droši minēt, ka tiklīdz mēs konkrētāk pieskaramies kāda konkrēta pārkāpuma kontrolē, tad šie skaitļi